Šīs ir pieci. Labrīt, labrīt, Linda, protams, šeit ir, jā, labrīt, hello, labrīt. Un kā solīja arī Laima Dimanta, čau Laima. Labrīt visiem. Un ir arī Laimai līdzi Katrīna un Kārlis, jā, čau, kur palīdzēs ar muzikālo pavadījumu, bet nu, runājam mēs šodien par Laimu, jā, jo kādu laiku tu darbojies grupā Kamillas un ar māsām kopā muzicēji un visādos projektos piedalījies, braukāji apkārt, bet tagad kā Laima Dimanta. Kā tu līdz tam nonāci? Tagad tāds jauns posms tavā muzikālajā dzīvē. Nu, jā, ar māsām es joprojām kopā uzstājos, bet, nu, Kamillas, tas ir tāds noslēdzies posms, mēs kopā pavadījām muzikāli attīstoties un pilnveidojoties. Arī Eirovīzijas atlasēs bijāt? Jā, vesels 6 gadus, tā kā pa to laiku diezgan daudz ko var paspēt izdarīt un apgūt, nu jā, bet nu tad kaut kādā tādā dabīgā veidā izformējās grupa, jo radās kaut kā citas lietas, teiksim, grupas flautisti joprojām, mums ir ļoti labs kontakts arī ar visiem grupas dalībniekiem, bet ar viņu tā kā ciešāks, jo viņi arī sarakstīs vārdus dažām manām dziesmām ir, bet nu viņi gaidīja otro bērniņu, tad tur, teiksim, nu tāds visāds, katram savas lietas kaut kāds parādās, kas kļūst aktuālākas. Un tad, es gribu piebilst, ka Laima nav no tiem cilvēkiem, kas vienkārši pamostas vienā dienā un izdomā, ka būs tagad dziedātāja. Tu esi mācījusies mūzikas akadēmijā, gan bakalāru, gan maģistrantūras studijās, un pavisam nopietni tā lieta. Tu jau bērnībā sāki ar to nodarboties? Jā, tieši tā. Es jau dziedāju laikam, kad es vēl nebiju piedzimusi. un mācoties, tu pabeidz arī pedagoģiju? Jā, es pabeidzu mūzikas akadēmijā, mūzikas skolotāju nodaļu. Un tu ar to nodarbojies? Es pedagoģijas maģistrs. Jā, es mācu maziem bērniem mūziku. Kā tapa tavs jaunais singls ar nosaukumu Skan? O. Vai tu esi autore? Es esmu dziesmas līdzautore. Man šeit... Vēl viens no autoriem ir Kārlis. Pareizi? Pareizi. Jā. Nu jā, dziesmas vārdu autors ir Imants Ziedonis. Man ļoti patīk dzeja vispār. Mans mīļākais latviešu dzejnieks ir Ojārs Vācietis. Man arī ļoti patīk gan Vācietis, gan Ziedonis. Bet arī lasot, teiksim, Ziedoņu dzeju, nu, šo dzejoli izlasot, jā, radās tāda sajūta, ka tur varētu sanākt dziesmu un droši vien attiecīgi arī kaut kāds dzīves posms, jo dziesma ir par to, ka to, kas ir noslēdzies, to mēs varam atstāt pagātnē un nākotnē skatīties ar gaišu skatu. Nu jā, jo visu laiku pārlasot iepriekšējo grāmatas tā kā nevar sākt jaunu. Jā, nu jā, un tā arī es nonācu pati pie savu solo projektu, ka laiks man bija pievērsties pašai, savai attīstībai. Tā tad ar vienu singlu tas nebeigsies un par to ir prieks vai top albums? O jā, es plānoju 2014. Gadā ar savu komandu izdot albumu, kas sauksies Ego. Uz rudens pusi? Jā. Šo rudens cāļu skaita rudenī. Uzreiz tā kā tu jau esi šeit, tad es uzreiz izmantošu iespēju un tagad uzreiz jau visiem dzirdot sarunāšu tevi, ka tā, kad tev nāks ar albumu, tad atkal nāks pie mums. Jā, noteikti. Un tad mēs arī runāsim par to, kas tur jauns un kas tur labs. Es iegāju tavā mājaslapā un man pilnīgi bija reakcija tāda, wow, kas par mājaslapu? Uzreiz tev tur sākas tāds video un tas ir arī šī jaunā singla videoklips. Kā tas tap? Jā, tātad video mums filmē video aģentūra un Dīdzis Eglītis, galvenais producents, režisors. Un jā, mēs kaut kā nodibinājām ļoti veiksmīgu kontaktus, kad sāku strādāt studijā pie ierakstiem, tad pamazām mēs sākām šķetināt arī ar komandu kaut kā citas lietas un domājām, kā lai to attīst un tā. Un ar video aģentūru mums patiesībā ir tāda plānot arī ilgtermiņa sadarbība, jo mēs esam plānojuši no albuma 5 dziesmām taisīt videoklipus. Klipu kvintoloģija. Mm-hmm. Jā, šis ir tikai pirmais, jeb viens no. Tātad vēl liels darbs priekšā patiesībā. Jā, protams. Pirms mēs beidzām runāties, tu teici, ka jauna albuma sauks Ego. Kāpēc tāds nosaukums un kas šajā albumā tiks atspoguļots un par ko tiks runāts? Jā, nosaukums ir atspoguļot tiešā veidā albuma tādu kopējo noskaņojumu, jeb, nu pat ne noskaņu, bet tādu raksturu, jo tas ir tieši tas sevis meklējumi, jeb katram cilvēkam ir vairākas personības, jeb tā kā vairākas personības šķautnes, gluži kā dimanta šķautnes, un tad kuru personības šķautni viņš tā kā vairāk noslīpē, vai kuru viņam pašam vairāk
uz kuru vairāk strādā, to arī vairāk var attīstīt, teiksim, tur tādu sievišķīgo pusi vai atkal vairāk kaut kādu konservatīvo vai, nu, ļoti tāds eklektisks nosaukums. Tā. Viņš apkopo sevī dažādas personības šķautnes. Un kāda ir tava vasaras plāna? Vai tev varēs arī kaut kur redzēt, dzirdēt dzīvajā? Jā, šovasar varēsiet dzirdēt mani pozitīvusā, kā arī festivālā Give and Get. Un jā, nu pagaidām tas ir tā no tādas oficiālās informācijas. Bet nevar zināt, viss kaut kas var uzrasties un droši vien, ka jaunākā informācija tiek ielikt tavā mājaslapā. Jā, tieši tā, sekojiet līdz www.laimadimanta.lv. Ļoti laba mājaslapa, es tev teikšu. Nu ko? Nu ko? Es domāju, ka ir pienācis tas brīdis, tas lielais brīdis, kad jūs varētu arī kaut ko mums tev uzdziedāt, ko? Jā, uzspēlēt. Jums. Jā, tā kā, kad jūs esat gatavi, tad lūdzu. Lai skan ceļa vārdi. Ceļa dārdi, kā mātes sirds pūksti uzrunā. Mīļi vārdi, man vienmēr līdzi kābatā. Ceļa dārdi, kā mātes sirds pūksti uzrunā. Mīļi vārdi, man vienmēr līdzi kābatā. Ceļa dārdi, kā mātas sirds pūksti mierinā. Mīļi vārdi, man vienmēr paliek atmiņā. Ceļa dārdi, kā mātas sirds pūksti mierinā. Mīļi vārdi, man vienmēr paliek atmiņā. Paldies! Aplausi studijā! Man uzreiz ir nākamais jautājums, kad tiks izdots šis singls? Šo singlu mēs plānojam izdot uz pēteriem, tā kā jau pavisam drīz. Jā, gaidam un noteikti spēlēsim. Man ārkārtīgi patika. Kas bija autors? Es un Kārlis. Kārlis Stenders, Laima Dimanta un Kārlis Stenders. Kurš vārds, kurš mūziku vai abus tā kā kopīgi? Mēs abi kopā mūziku esam sarakstījuši un tie ir mani vārdi, šo dziesmu es sacerēju. Par godu savai brāļa meitiņai mazajai. Tāds ceļa vārdi dzīvē. Jā, man atkal uzreiz, nu jā, katram jau savas asociācijas, un tas patiesībā ir labi, ka vienu un to pašu dziesmu cilvēku var interpretēt pēc savām izjūtām. Kādas ir tavas asociācijas? Manas asociācijas uzreiz ir ar aizbraukšanu no valsts. Es braucu projām mācīties uz Angliju, un tad man arī tāds sajūt, ka man tāda ceļa vārdi. Jā, nu īstenībā jau tie vienkārši ir ceļa vārdi, un katrs svarīgi ir, ka mēs viņus iedodam, un ka viņi ir pozitīvi, jā, ka mēs novēlam viens otram labu.
Ko tu pati gribētu, lai es tev novēlu, un ko tu gribētu novēlēt klausītājiem? Ko es gribētu, lai man novēlu? Tas jau tā kā novēlējums pašam sev. Nu, tu jau labāk zini, kas tev ir vajadzīgs. Es no sevis varu pateikt, ka es zinu, cik es zinu, tad izdot albumu nav viegla lieta, un tas ir ļoti darbietilpīgs, sarežģīts un pacietību prasošs process, lai tev tas izdodas kā smērēts. Paldies, man liekas, tev arī bija novēlējums. Tas arī, es uzminēju, ja? tas bija tas, ko tu gribēji. Jā, protams, noteikti. Un ko tu gribētu teikt mums klausītājiem? O, es gribu novēlēt visiem saulainu vasaru. Saulainu vasaru, lieliski, paldies. Daudz tevi un Kamillas vēl atceras no sadarbības ar Gustavo. Mainīt pasauli. Nu, uz to arī mēs uz atvedām vēl nospēlēsim. Kā jūs atradāt viens otru? O, mēs satikāmies festivālā Bildes. Jā, tad tajā laikā tā dziesma mums bija angliski, bet Gustavo viņu pārveidoja latviski, un tā mēs viņu palaidām, tā viņa aizgāja. Nu, tad tev es saku tā arī Katrīnai un Kārlim. Paldies, ka jūs nācāt laimēja palīgā, un tiekamies pavisam drīz. Atā. Atā. 5 LV.